Re, viss ēters ir te! Bet neizpildot prasības, kas noteiktas invazīvo augu ierobežošanas regulā, Latvija jau otro reizi saņēmusi Eiropas komisijas brīdinājumu. Un tajā teikts, ka Eiropas komisija pret Latviju un vēl piecām Eiropas Savienības valstīm vērsīsies Eiropas Savienības tiesā. Valdība par šādu iespējamību tika informēta jau 2019. Gadā, taču pietiekami aktīva rīcība nesekoja. Kāpēc? Plašāk stāsta Zanda Ozola Balode. Pirms gandrīz 9 gadiem pieņemtā Eiropas padomes un Eiropas parlamenta regula paredzēja valstīm izstrādāt rīcības plānu svežzemju jeb vietējai dabai neraksturīgo invazīvo gan augu, gan dzīvnieku sugu apkarošanai. Daudzas svežzemju sugas nopietni apdrauda Eiropas vietējos augus un dzīvniekus, ja to izplatību neierobežo iznīkst vietējie augi un dzīvnieki. Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijā stāsta, Latvijai bija jāizstrādā plāns, kā to darīt, un tā izstrādē jāsadarbojas divām ministrijām – Zemkopības ministrijai, kā arī Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijai, taču šis darbs izdarīts tikai daļēji. Jau 2019. Gadā varam ministra Jura Pūces parakstītais informatīvais ziņojums brīdina par sekām, kas varētu iestāties, ja plāna nebūs. Varam norāda, ka Zemkopības ministrija neizpildīja savu darbu uzdevumu, neatrada 30 000 eiro, ko piešķirt ministrijas padotības iestādei valsts augu aizsardzības dienestam. Tas trūkstošais finansējums ir varbūt 10 reizes mazāks, kas bija nepieciešams, bet ko Zemkopības ministrija neatrada savā budžetā priekš savas iestādes. Un, protams, tās soda sankcijas, ja mēs neizpildīsim to, ko komisija prasa, varētu būt lielākas. Iespējamā soda nauda varētu būt 308 000 eiro. Vēlējāmies noskaidrot, kāpēc jau pēc pirmā brīdinājuma netika rasts risinājums. Bijušais ministrs Juris Pūce šīs dienas laikā neatsaucās uz Latvijas televīzijas zvaniem neziņu. Savukārt bijušais zemkopības ministrs Kaspars Gerhards bija lakonisks. Tas neapšaubām droši vien. Tad nebija pirmā 10 prioritāte, ko es tagad varētu jums izstāstīt, kā es ar invazīvajām sugām, kas ir noticies manā ministrēšanas laikā. Vai jums būtu iespēja atsaukt atmiņā un tad pēc tam es jums Nē, nav iespēja. Tad man ir jāatsaukt augšā kaut kādu papīru. Zemkopības ministrijas atbildīgā departamenta pārstāve savukārt norāda, ka regulas izpildē nepieciešamie 30 000 eiro tika meklēti, taču bez panākumiem. Finansējums ir nepieciešams tieši invazīvo augu sugu uzmērīšanai, jeb monitoringam un arī geogrāfiskās informācijas sistēmas un datu bāzes uzturēšanai. Mēs visu laiku atgādinājām gan savai vadībai, gan vērsāmies finanšu departamentā ministrijas un, nu, diemžēl, padomu mums nevarēja neviens sniegt un nebija idejas, kur varētu šo finansējumu atrast. Tagad, aptuveni pirms mēneša, Zemkopības ministrijā esot atrasts finansējums, taču pa šo laiku Eiropas komisija jau draudējusi vērsties pret Latviju Eiropas Savienības tiesā. Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijā norāda, ka pēc iepriekšējā Eiropas komisijas brīdinājuma solījuši šo darbu izdarīt līdz šī gada jūnijam. Varbūt mēs pat paspēsim izbēgt no šiem sodiem, jo patiesībā neko jau daudz no mums neprasa. Zanda Ozola Balode, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.